Labdien! Es esmu Arts Blāķis, holdings uzņēmējs. Patreiz mēs atrodamies Kurmales pagasta Ozolgravās, īpašums, ko lēnam sakopju. Mans hobijs ir atjaunojamie energoresursi, ir diezgan daudz pieredzes un praktiski visu savu apzinīgo mūžu daļu esmu veltījis šavam hobijam. Viņš dara tā. Dariet arī jūs tā. Skatās, tev ir ļoti daudz saules paneļu. Ir daudz, bet ne visai. Šis nav lielākais objekts, kur ir saules paneļi. Ir arī vēl lielāki, jā. Ir 5 un 3, 15, 75. 75 panelīši, jā. Šis apjoms pietiek apmēram, lai šīs ēkas nobarotu, bet saulainā laikā. Ziemā, kad ir apmācies, vienmēr arī pietrūkst. Un tad nākās vēl piepirkt klāt arī no sadales tīkliem enerģiju. Kāds ir tas princips? Izstāstīs? Princips vienkārši. Spīd saule, ražojas elektrība, un šis invertors ir pieslēgts tīklam. Tas, ko mēs patērējam paši, tas ir to mēs paši notērējam, kas paliek pāri, aiziet tīklā. To mēs, labākais akumulators, reku šeit stāv, 85 kWh viņām var salādēt iekšā. Tas ir ļoti labi. Tas ir apmēram apjoms, ir tāds, ko var šie paneļi vienā dienā var saražot. Jau es lādēju no saules, praktiski no saules. Un, slikdēju no savā pieslēguma, bet, ja galīgi pietrūkst, tad brauc uz CSDD uzlādes staciju, kur jau kilovats maksā 25 eiro centus. Un tad viņš iznāk apmēram tikai uz pusi izdevīgāk, kā ar benzīnu braukt. Šeit brauc pilnīgi pavelti praktiski. Tā. Kur likt enerģiju tad, kad viņi nav kur likt? Tad, kad nav kur likt, ir šāda kastīte. Tagad lampiņa nemirgo, viņš ir pilnīgi pielādējies, šeit ir 12 kWh noliktas vakaram. Tad, kad norieties saule, ieslēgsies šī kaste un dos atpakaļ tīklā un noturēs man patēriņu. Enerģētikas sistēma, ja tā ir valsts, un tad, nu, nezinu, kāpēc arī tā attieksme ir. Es arī teicu par šo uzskaits to īpatnībām, kas ir mums tikai Latvijā, ka katra fāze tiek skaitīta atsevišķi, un es ražoju kilovatu dot prom un tai pašā laikā tērē, tas nozīmē, ka es devos pa 5 kapēkām projām un pa 10, pa 16 pircis apakaļ starpība ir man jāpiemaksā 10. Es tikai esmu vinnējis 5 centīmes no tā. Nu, vajadzētu būt tā, ka, nu, labi, lai man nav peļņa, bet vismaz pa nulēm, lai viņš ieties tagad atdod, lai tam var paņemt apakaļ, jo tā enerģija jau nekur nepazūd. Labāk gadījumā viņa aiziet līdz kaimiņa mājai tā enerģija. Un pat arī, ja es tagad vasarā dodu enerģiju iekšā un ziemā paņemšu atpakaļ, tas nozīmē, ka es esmu ielicis savu enerģiju, rēķiniet naudu, Latenergo kasītē, un es prasīšu pēc 3 mēnešiem tikai atpakaļ. Viņi tai pašā laikā viņi atdod jau tīklā un tūlīt jau saņem, ka enerģija, par kur nav maksāts, nu, kas ir nolikta. Tā kā bankā bezprocentu noguldījums ielīdz. Cik ilgā laikā tie saules paneļi reāli atmaksājas? Ja sakot godīgi, brīnumi nenotiek. Atkarībā, cik daudz var pats izmantot. Ja ir kaut liels uzņēmums, kas cauri dienu var notērēt pilnīgi visu saražot, tas varētu būt 7 gadi, bet parasti cilvēkam jāsaka uz 10 gadiem. Tas ieguldījums ir diezgan liels, bet ja tā nauda stāv bankā, viņi tikai zūd un devalvējās. Šeit viņi nes labumu gan pašam, gan arī valstī, jo mēs saražojam savu enerģiju, kas tik, cik saražo šie mazie enerģijas tie ražotāji, par tik mēs mazāk iepērkam no ārzemēm. Mi nombre es Javier, vivo en la Isla del Sol. Es el lugar llamado Pumapunco, que es la puerta de ingreso a la Isla del Sol. Ahora trabajo con turismo en un lugar apartado para lo que es practicando sigue lo que es de mis antepasados de tomar la energía en un lugar donde no haya energía eléctrica y apartado donde se pueda observar mucha naturaleza. ¿No? Entonces, como les decía, ¿no? La energía solar es solar energy. Es muy ecológico, entonces nosotros queremos vivir con la energía solar, we want to captar la energía del sol y poder tener la luz
y también en el futuro tal vez también captar el viento con los eólicos. Y ese podría ser en el futuro la isla del sol, no tener que depender de la energía eléctrica, porque es muy bueno. This will be the future in the on the island of the sun. Es muy bueno la energía solar, el panel solar. All of this ecological energy. Mūsu eksperts norāda, ka tava elektrība nerada CO2, kas ir ļoti labi, bet saules pusē ir arī tā tumšā puse, kas ir saules paneļu ražošana, jo, lai uzražotu saules paneļu, ir vajadzīgi ļoti daudz un dažādi metāli, vai ne? Un, jā, un šie metāli ļoti bieži tiek iegūti valstīs, kur videi un vides pārmaiņām netiek pievērst pietiekami lielu uzmanību, vai, piemēram, šie noteikumi tiek absolūti ignorēti. Ja man saules panelis ir beidzis savu mūžu, kur man viņu likt? Noteikti, ja nodod ir sadzīves, turpat, kur sadzīves elektroniku pieņem un pārstrādā, un noteikti, ka tā, noteikti nevajag viņu nest uz mežu izmest ārā, bet ja nodod uz pārstrādu, tālāk jau izdomās. Bet saules paneļi ir ļoti, ļoti izturīgi, ja, ka, jo man ir arī ir sasists panels, kurš joprojām strādā, ka viņš, ja viņš dabū triecienu, viņš saplīst līdzīgi kā mašīnas stikls, tādos mazos kvadrātiņos, un viņš var salokt, bet viņš joprojām vēl ražo. Ka es, nu, man viņš ir sasists jau gadus kaut kādus 5, un viņš joprojām ražo. Protams, viņš izstāsies pirmais no visiem, bet līdz tam brīdim būs noteikti jau izdomāts, kur viņu var nolikt, un pareizi metāla rāma pārstrādās pārkausēs, stiklu arī noteikti, un tas, kas ir tā silīcītā plānā plāksti, plēvīt, gan jau arī kaut ko izdomās, kā pareizi to noglabāt. Gan drīz nekad. Man ļoti garšo paēst. Un es ļoti daudz strādāju, man vajag enerģija. Es nevaru tikai uz bez vitamīniem un bez garšīga ēdiena, nu nekādīgi. Tas nebūs. Nebūs. Tā gandrīz nekad. Nu, ar kājām gandrīz nemaz nepārvietojas. Vai nu ar auto, vai nu laukos, kur lielākas teritorijas, tur ar elektriskā skūterīti, ļoti laba lieta. Ļoti daudz var padarīt un ātri no vienas saimniecības gala uz otru tikt un nekaitējot videi. Jūs jau darat dažus pamat lietas, bet ir vēl daudz lietu, ko jūs varētu darīt, lai parādītu savas rūpes par vidi. Bet, nu, ņemot vērā, ka es saražoju ļoti daudz zaļas enerģijas, ka es domāju, ka man tiks piedots. Es daru tā.